4. novembrī Saeimas namā uz pirmo sēdi pulcēsies jaunievēlētais parlamenta sastāvs. Daļa līdšanējo Saeimas deputātu būs spiesti meklēt jaunu nodarbošanos, daļa varēs turpināt iesākto. Šī Saeima zīmīga ar to, ka ievēlēta ārkārtas vēlēšanās un strādājusi 3,5 gadus. Kā izrādās, vairākums Latvijas iedzīvotāju uzskata, ka šīs ārkārtas vēlēšanas Latvijas politiskajā vidē neko nav mainījušas un sabiedrībai ir mazas iespējas kontrolēt politiķu darbību. Kā savu darbību vērtē paši deputāti, to aptaujāja Madara Līcīte. Pirms 3,5 gadiem ārkārtas vēlēšanās ievēlētie deputāti solīja daudz pārmaiņu. Viens no politiskās revolūcijas līderiem, Valdis Zatlers, šodien uz sēdi nav ieradies, bet viņa bijušie partijas biedri izšķīduši pa citām partijām. Saeimas priekšsēdētājs Solvita Ābultiņa uzsver, ka aizvadītajos gados 11. Saeimā izdevies pieņemt virkni būtisku lēmumu. Likumprojekti ir pieņemti ļoti daudz, ir izsināts gan neatliekamas vajadzības, šī Saeima spējas pieņemt budžetus, gan budžeti, kuri vēl ir bijuši Starptautisko valūtu institūciju uzraudzībā. Budžets pirmais, kas ir bijis eiro budžets, budžets pirmais, kurā ir kaut kādi pielikumi gan algām, gan pensiju indeksācijas, ir pieņemti tie likumprojekti, lai mēs iestātos eirozonā. Ļoti svarīgi ir, ka ir pieņemta satversmes preambula, tad lai kā tas tiktu vērtēts šajā brīdī, tas bija ļoti svarīgi. Daļa deputāti uzskata, ka izpildījuši vēlētājiem dotos solījumus un ir apmierināti ar veikumu. Daļa, ka daudzas no iecerēm palikušas nerealizētas. Aizvadītos šos te gadus vērtēju no savas puses vismaz diezgan pozitīvi, jo ir izdevies diezgan daudz. Es esmu darbojies sfērā, kurā es arī vislabāk jūtos. Tas ir iekšlietas, aizsardzība, drošība un ir izdevies panākt vairākus diezgan būtiskus likuma grozījumus, gan palielināt sodus izvarotājiem, gan palīdzēt probācijas dienestam ar līdzekļiem budžetā, gan šodien arī beidzot ir pieņemts likums par elektronisko uzraudzību no pirmstermiņa atbrīvotajiem. Bez tam var teikt, ka ir iegūta neatsverama pieredze, pieņemsim braucienus un Afganistānu, kur es reāli iepazinos ar to, kā mūsu karavīri pildu šo grūto misiju. Šajā Saeimā ir izdevies sasniegt vairākus mērķus, pieņemot ļoti būtiskus likumprojektus. Minēšu tikai dažus neapšaubāmi. Manuprāt, būtiskākais ir grozījums satversmē, paredzot satversmē preambulu. Tāpat noteikti ir jāmin atklātie balsojumi attiecībā uz virkni amatpersonu ievēlēšanu, kas bija viens no tādiem tiesiskuma lakmusa papīrīšiem. Es uzskatu, ka lielā mērā parlamenta darbs ir bijis neizdevies attiecībā uz Saeimas lielā mērā uzticības kāpināšanu attiecībā pret sabiedrību, jo pirmām kārtām netika realizēta ideja par tautas vēlētu prezidentu, pretēji tam, ko valdošās partijas ir solījušas pirms minētām vēlēšanām. Tāpat tā Saeima ir attālinājusies no iedzīvotāju kolektīviem iesniegumiem. Statistika liecina, ka 11. Saeimas laikā deputāti sanākuši uz 134 sēdēm. Savukārt jaunākie DNB Latvijas barometra pētījuma rezultāti liecina, ka 11. Saeimas ārkārtas vēlēšanas Latvijas politiskajā vidē neko nav mainījušas. Sabiedrība par atklātību dēlu uzsver, ka nākamajai Saeimai jāturpina darbs pie tiesiskuma stiprināšanas. Madara Līcīte, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.